Jo šovasar tā bija, augustā atbrauc uz laukiem, nu, ko tur padarīs? Līst vienu dienu, līst otru dienu, slapš un augsts. Nu, tad uzliet bērniņos un domā, nu, ko varētu padarīt. Es tā drusku pamēģināju un tā arī aizrakstīju uz izdevniecību. Kaut kā tā labi rakstās, ja? Un man tūdaļ arī atbild, raksti. Ja jums ir grāmatiņas vai, piemēram, šai pastkartītē, kas arī ir izdota kā komplektā pie šīs grāmatiņas, pašā vidiņā ir tāds kvadrātiņš, kā lielvārds jostas gabaliņš, tad ar šo vietu tālruni jūs varat noskanēt kodu. Protams, pirms tam savā aplikāciju veikalā iegādājoties vai lejuplādējot attiecīgo to lasītāju programmu. Un tas telefons vienkārši to noskanēs un nodziedās jums to dziesmu. Šī grāmata man pašai kā pusaudžu mammai bija ļoti svarīgi ievietot šo kodu iekšā, lai piesaistītu latviešu tradīcijām arī bērnus, arī pusaudžus, kuri varbūt ir vairāk tendēti uz jaunajām tehnoloģijām nekā piemēram, bluķu vilkšana, bet šādā veidā arī bluķu vilkšana to patraktīvi, jo viņi var izmantot gan to, gan to. Tā tiešām ir kā saikne no pagātnes uz tagadni un uz nākotni varbūt.